Re, viss ēters ir te! Labrīt, Latvijas austrumu daļā dažviet Vidzemē šorīt aplidojuši ceļi, rīts dzestras, bet dienas gaitā valsts vidienē veidosies lielāka guba mākoņa nesot īslaicīgu lietu vietām ar krusu, Zemgalē atkal iespējams arī pērkona negaiss. Taču kopumā laiks šodien būs siltāks, vējš arī lēnāks nekā brīvdienās, tā ka kopumā patīkamāks. Pie jūras, Ventspilī un Liepājā būs vēsāks ap plus 6 grādiem, Kurzemes vidienē, Zemgalē un Rīgas apkārtnē 9-11, vietām pat 12 grādi, savukārt valsts austrumu daļā ap plus 8, plus 10 grādiem. Vidzemes piekrastē arī pūšot dienvidrietumu vējam mazliet vēsāks ap 6-7 grādiem. Arī Rīgā dienas gaitā ik pa laikam mākoņi kļūs vairāk un pēcpusdienā, kad tad īslaicīgi 5 minūšu lietusgāze var uznākt, gaisa temperatūra gan krietni augstāka nekā brīvdienās līdz pat 11 grādiem. Īsi par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā noslīdēs zem nulles, minus 1, minus 3 grādi un tikai piekrastē saglabāsies virs nulles līdz plus 3 grādiem. Un nakts sākumā vietām Zemgalē vēl iespējams neliels lietus, pēc tam debesis skaidrosies. Rītdiena saulaina 9-12 grādus silta, līdzīgi kā šodien temperatūra būs izņēmums piekrasta, kur pūšot ziemeļu vējam temperatūra tikai 4-7 grādi. Un šeit jāuzsver, ka arī Rīgas kars vēsums no Rīgas līča, jo vējš pūtīs no ziemeļiem, un ja šodien galvaspilsētā būs 10-11 grādus silts, rīt tikai tā plus 7 grādiem. Un trešdien diezgan līdzīgi, naktī minus 4 plus 1 grāds, dienā 8-13 grādu un piekrastē vēsāks ap 5-8 grādiem. Siltākā šīs nedēļas diena būs ceturtdiena, kad temperatūra centīsies tuvoties 20 grādu atzīmē, bet visticamāk apstāsies kaut kur pie 16-17 grādiem.